Labsākās visiem. Labsākās, laba diena, labrīt. Šis ir novērojums mans uz 2023. gadu. Es zinu, ka vienmēr sakot, es jums novēru mieru saticību un beigt būt idiotiem. Esiet forši cilvēki un izbaudam dzīvi kopā ar foršiem momentiem, lai mums būtu ko atcerēties. Jo vajag dzīt projām to negatīvo sajūtu no mums projām. Jo ar negatīvismu vienmēr būs visu hujova. Vajag papriecāties par tiem mazajiem foršajiem brīdžiem, kas mums notiek dzīvē. Jo ne katram viņi var būt daudz, un jā, tāpēc es jums novēru pilnu prieku, ka laimīgu 2023. gadu, lai viņš izdodas jums, lai jums ir visi iecerētie plāni izdodas, un esiet forši cilvēki, laimīgu jauno gadu!